Labdien, mani sauc Mārtiņš Uzuņš, pārstāvu SIA precīzo tehnoloģiju skolu. Mēs esam arī viena no iestādēm, kas pārbauda smidzinātājus. Savu darbību mēs sākām veikt 2016. Gada rudenī. Tad tika pārbaudīti 22 smidzinātāji. Pēc tam 2017. Gadā bija 3 inspicētāji, viens bija Zemgale, Kurzeme un es biju Latgave Vidzeme. Un tad mēs noinspicējām pa visu Latviju 321 smidzinātāju. Pēc tam jau nākošajā gadā jau principā paliku es viens pats. Biju 18. Gadā bija vēl viens, kas palīdz, bet principā lielāko tiesi es viens pats darbojos. Un tā līdz šeit dienai pa visu Latviju apkalpoju, braukāju un pārbaudu viens pats uz šo momentu ir pārbaudīti 270 smidzinātāji. Var redzēt, ka tie skaitļi katru gadu lēkā. Vismazākais bija 19. Gads, bet tas laikam bija arī krīzes, jāsaka, gads laikam, kad tur diezgan maz bija. Principā šogad domāju, kad būs vēl ir klienti pieteikušies un būs 300, nu, 17. Gada droši vien nesasniegšu, bet nu, līdz 300 es domāju, ka mums arī varbūt ir būs. Lielāko tiesi ir, kā principā ir esošie klienti un ļoti daudz arī nāk jauni klienti, kas ir 5 gadi jau pagājuši smidzinātāji. Jo tagad jau ir tas riņķis, kad vispār šī tā procedūra Latvijā tika pieņemta, tad jau tagad jau ir jau 5 gadi pagājuši daudz un tad iet tiem. Var teikt, atsauksmes no zemniekiem ir, nu, ir kas grib, ir kas negrib, ir kas labprāt veic tās pārbaudes, ir kas piespiedu kārtā, kad augaisaras dienas brauc uz pārbaudu un tad vienkārši viņi meklē, kas pārbauda, un tad mēs arī braucam. Šīs ir tās galvenās prasības, ka klients piezvana un prasa, ko vajag sagatavot smidzinātājiem. Tad pirmkārt jau nu, iekārti jāpiepilda tīru ūdeni, jāmēģina, cik vien var izskalot. Bet, protams, to mucu izskalot tīru es tas nav iespējams, jo nu, indes piesūcās. Tad visi filtrējoši elementi jābūt izskalotiem, pievienot traktoram, vai izņemot pasgājus, smidzinātā tie nav. Nomazgāt iekārta, kā teica, nu, no ārpuses tas tā, nu, var teikt, uzskatu, ka varbūt arī vajadzētu ņemt no tās pārbaudes ārā, jo bieži vien ir tā, kad es braucu arī uz lauku pārbaudīt, viņš ir tīrs ūdens, viņš ir izskalojis to smidzinātāju, tur pat uz lauku es arī pārbaudu, bet no ārpuses viņš, protams, tur ir dubļiem un netīrs, bet vienkārši viņš nu, procesā iet, un tāpēc tas uzskatu, ka tas nomazgāts no ārpuses, tas tā, nu, ja ir iespējams, tad vajag viņu nomazgāt. Un, principā, tie visi tādi galvenie, kas ir vajadzīgs. Un lielāko tiesi arī, nu, klients piezvana, es arī izstāstu visu. Un, principā, kādi 5% varbūt nav kaut ko izpildījuši. Bet lielāko tiesi visi ir tiešām sagatavojušies, pēc iespēju noskalojuši, nomazgājuši un Var es veikt darbu, nav tā kā aizbraucis un, piemēram, kaut kas nav sagatavots, bet šogad bija tāds viens gadījums, kad jā, viņš nebija laikam sapratis un izrādās beigās iekšā bija vēl indi iekšā, nebija viņš nemaz izskalojis. Tad tas tāds bija drustiņa dusmas. Ko lūdzu? Roundups vaikam turpat bija iekšā. Augaisars rīdzi. Tā mūsu Latvijā ir pieņems, ka
viens ir būtiskais un seši var mazsvarīgie defekti būt. Un ja viss atbilst normatīvi aktiem, tad mēs izsniedzam uzvīmi, kas ir derīga 3 gadi. Un šobrīd ir tā, kad uzvīme, vai es pirms tam agrāk bija sadāvīts pa pusgadiem, pirmais pusgads un otrais pusgads, tagad ir, kurā mēnesi iet, tas mēnesis tiek izsniegts. Jo iepriekš bija tur arī domstarpības starp zemniekiem, kad ir pusgads ir, bet viņš ir gājis aprīļa mēnesī, bet viņam tad arī viss tam aprīļam skaitījās. Un tad vismaz tik daudz es jāsaka panācu un teicu, ka vai taisiet pa mēnešiem, vai vienkārši vai nav tur domstarpības, ja pusgads, tad pusgads. Un arī tas, kad pa pusgadiem, nu, rudens ir, vairākas midzināšana nenotiks, nu, iesim nākošgadu. Un tā ir atkal arī piemirsās, un tad arī attiecīgi neizgāja pati nākošajā gadā. Tā, šeit būs maziņš tāds video, viss, nu, procedūra, kā tas notiek. No zemniekiem tas pozitīvais ir ļoti atsaucīgi par profesionālo apkalpošanu. Tas ir, kad mēs ātri aizbraucam, ātri apkalpojam un nu, ilgi neaizkavējam tos zemniekus vai var braukt darbos, jo katra, jāsaka, sezonas laikā katra minūte ir dārga. Bieži vien arī tā pati pārbaudes procedūra ir īsāka nekā konsultācija. Jo izstāstam pa sprausvām, kādas labāku ietot, jo daudz arī ir pakanas trūkas sprausas, nu vecākiem tas ir vairāk poļu migotājiem, bet iesaku, kad jāvieto tomēr arī injektoru tipa sprausas, tad arī nākošais aizbraucot, viņš arī daļa arī nopirkuši un arī vieto. Un arī paši zemnieki arī saka pārāk nav daudz vielu informācija vispār par visu smidzināšanas lietošanu, par sprausvām, par inspicēšanas pārbaudēm, jo nu, informācija diezgan maza. Šitais vairāk tā kā attiektos arī, kā jau iepriekš minēju, pa normatīvajiem aktiem, nu, MK noteikumiem, ka tur vajadzētu tomēr piesēsties un daudz ko labot. Pirmais jau ir operatora sertifikāts un vārds uzvārds, es aizbraucot pie klienta. Smidzinātāju var uzrādīt jebkurš garām ejošs, jo, ja viņš māk pavaist, man nekur nav jāatzīmē, ne operatora sertifikāta, numurs, ne vārds, uzvārds, tur principā, kas brauc uz to smidzinātāju, to mēs neviens nezinām, un tāpēc arī var arī būt, ka nebūs tā kvalitāte, jo ir divas operatora laikam sertifikāts, un kas saimniekam pašam, kas var pirkt visas auga aizsardzības vīdzekļus, un bieži, kūdu? Nu jā, bet un tad bieži vien, tad, kas drīkst taisni strādāt uz smidzinātāju, varbūt nemaz īstenībā nemaz nav. Kad tur strādā jebkurš, kuram brīvi vaļa, tas arī strādā. Ja viņš māk strādāt un pavaist, tad tas ir tāds, nu, ko vajadzētu. Tad arī
ir tā, ka diemžēl nepārbaudam pārējo, kas ir, domāju, diezgan svarīga lieta par drošību, sakabas, riepas, bremzes un gaismas. Jo tas nekur nav minēts, ka būtu jāpārbauda. Tāpēc aizbrauc arī pie klientiem, bieži vien saka, bremzes, riepas, bremzes, gaismas neskatīsies. Saku, nē, tas man nav jāskatās. Un arī tā ejot garām, paskatoties uz to pašu sakabi, nu tā saka, bet tur vienam otram diezgan briesmīgi izskatās. Un tad vienkārši, protams, es to tā vispusīgi aizrādu vai izrunājam, ka to vajadzētu sakārtot tāpat pašiem uguņiem, jo man pašam arī gadies tā, kad braucat uzkarināmais traktoram uguņus nevar redzēt, ar smidzinātājiem pašam uguņi nav nekāda apgaismojuma, neatstarotāja, nekas vai kaut kāds tur maziņš atstarotājs, kad pēdējā momentā tik var ieraudzīt. Tad arī 45. Punktā, kur dažas frauzes carpūda atbilst normai, tur ir mazsvarīgs defekts. Šajā gadījumā principā ir tā, ka ir klienti, kas maina tā, pirmās divas maina, nemaina, tad kaut kādu trešo nomaina, tad atkal kaut kādu nenomaina, un vidējā carpūda jau beigās ir atbilst normai. Bet tā pati kvalitāte, tur nekāda kvalitāte nav. Līdz ar to es domāju, ka vajadzētu mainīt to, ka likti divus variantus. Ja tā vidējā tur ir kaut kādi 50%, redz, ka tās sprausas vai 40% kaut kādi nav atbilst normai, tad viņu ir kā būtisko, ka jānomaina visas sprausas. Jo viņš arī, es baudot to carpūdu arī, Ir, kad viņš nāk blakus, redz, ka tur kaut kāda sprausa neiet vai netek, viņš ātri uzreiz ieliek jaunu, viņam jau kabatā ir. Un tad līdz ar to nu, tā pārbauda, tā carpūda vidējā tur. Un arī, kā arī pie mums Latvijā nav tas, kad jāpārbauda visas sprausas. Ir bieži vien var redzēt, ka aizbrauc pie klientiem, Viņš ir uzgriežis sprausu to, kuru vismazāk izmanto, bet es jau varu redzēt ar aci, kad viņa ir blakus tur sarkanā, viņa ir aplausta, viņa ir izbalējusi, un ka viņš vieto to, nevis vieto zilo, piemēram. Un arī tas, ka nāk jaunā sistēma AD, kas smidzinātājiem ir tas, kad novasa pēc nezāvēm. Līdz ar to šitai gadījumā ir sevišķi netiks pārbaudīt, viņš saimnieks liks to sprausu pārbaudīt, kura vismazāk ir izmantota. Tas arī būtu viss, un nu, mēs esam gatavi attīstīties un strādāt arī moderni, un jāsaka, Nu jā, jautājumi. Saniet, man ir jautājums. Jūs teicāt, ka jums šogad ir 276 smidzinātāji. Jā. Jūs teicāt, ka jums gada beigām būs 300. Kā jūs veicat to pārbaudi? Tātad pārbaudi veiksiet. Caurplūdzu, kā jūs veiksiet? Kūdu caurplūdi? Caurplūdzu, jā. No pūstas mērītāju mēs veicam. Protams, mēs skatāmies, tas ir tā plāns būtu, ko mēs gribētu veikti, bet principā, protams, es arī skatos gaisa temperatūru. Nu, pēc MK noteikumiem 7 grādi vidējā temperatūra nedrīkst būt. Un tad, protams, arī to paši zemnieki mani varbūt ir pieteikušies, bet es pie visiem, ka nevaru aizbraukt, viņus saka, ka ne, šodien bija mums mīnus 2 grādi, protams, es pie viņa arī nebraukšu. Vai es pie viņa braukšu tikai tā, ka būs arī ārā, piemēram, nu, siltāks attiecīgi tā temperatūra, attiecīgi pārviks uz nākošo gadu.
Tā kā un... Jā, paldies. Vēl kādi jautājumi? Nē, par šo tēmu, jā. Man ir jautājums, kas ir tā galvenā problēma, kāpēc, nu, kas kavē papildus darbinieku piesaist šajā visā procesā? Vai tas ir finansējums, cik jūs no to lauksaimnieku dabūjat atpakaļ? Nu, kas ir tā galvenā problēma? Sākotnēji tika izskanēja ziņa, ka 6000 slidinātais, gan nezinu, no kurienes tā informācija nākuši, ka tik daudz mums Latvijā ir, bet, nu, izskanēja, ka te 5 pārbaudītāji tik ir. Kas ir tā galvenā problēma? Kāpēc ir vairāk un kāpēc, nu, jūsprāt, kāpēc arī te darbinieki, kas pārbauda, ir tik maz? Nu, pirmkārt jau tās ir ļoti, vai mēs uzsāktu visu tās ļoti lielas izmaksas. Jo mums jāaiziet, mums katru gadu kā nāk pārbauda vataks, tur jau mums ir diezgan labs cipars, kas mums ir jāatstāja, ka mums atnāk to dienu skatīties papīrus un arī vai uzsāktu visu to. Droši pasaka arī to, ka tas vataks tev kaut ko domās, tā pārbauda, cik ir jāņem. Un tas vataks, principā, viņš jau tika atnākt tos papīrus paskatīties. Jo nu, no viņa es īsti arī nesaprotu, priekš kam mums arī būtu katru gadu viņam jāatskaitās un jāmaksā viņam tās lielās summas. Un tāpēc arī viens no tiem, jo nu, visas iekārtas, visas ir, zinu, kas citi mēra mērglāzēm iek karinā apakšā, mēra to cārpūdu, mums ir tas cārpūdas mērītājs, nu, viņš dārgs nav, bet ja tā inspicēšana nav ļoti daudz, nu, ir grūti, un tomēr izmaksas ir lielas. Vai kaut ko nopelnītu, tas ir, varētu teikt, ka varbūt tagad mēs pēdējos gadus, ja vizējam bišķi vismaz ap pusiem, nu, ne pusiem, bet tā, pus mīnus, bet pirmos gadus mums bija, jāsaka, mīnusā mēs gājam, jo, nu, lai visu to atpelnītu, kas ir iegūdīts, tas ir... Tas... Jā, bet vai ir tā, kas tā orīna? Ja būtu jāpieņem vēl darbinieku, tad... Principā, nē, tāpēc mēs pirmajā gadā arī bijām trīs. Un es, principā, tagad varu izdarīt viens pats to, ko mēs varējām trīs izdarīt. Un nav tiešām ir, ka saskrien sezonas, tas aprīlis, aprīļa mēnesis, kad ir vairāk, bet to visu var izdarīt. Un ja vēl visu, tiešām visus tos normatīvos aktus un visu to pārbaudes ziņojumu, visu viņu piestrādāt un labotu, tad tas ar atviegotu darbu. Jo daudz vielu procesu paņem tie papīri sarakstīšanu. Zemniekiem, saimniecībām, viņiem jau galvenais ir uzlīme, un viņiem tie papīri, kas it kā viņiem arī trīs gadus tas pārbaudes ziņojums jāglabā, viņiem jau tas ir, viņiem tas nav vajadzīgs, viņiem galvenais tā kā mums, tāpat arī mašīnām ir galvenais logā uzlīme, tāpat viņiem arī uz tās mucas ir galvenais uzlīme, un tā kā tas, bet ja sakārtot visu šitos, visu to pašu procedūru, tad būtu daudz ātrāk arī strādāt. Bet ir arī tas, kad ļoti daudz saimniecības arī baidās no pārbaudes. Nezinu, kāpēc, bet viņi ir arī daudz arī nobijušies. Kā atbrauks un tur būs tas smidzinātājs jāmet, ka jāsaka krūmos, ka viņš nebūs vietojams un derīgs. Bet arī daudz ir sabijušies par tiem pašiem poļu smidzinātājiem, bet nu, Ja viņš ir savests kārtībā un nekādas pilvēšanas nekas nav, tad tai mažai saimniecībai viņam tur 10-20 hektāriem viņš ir gana labs arī.